Šodien, dārgie draugi, mēs esam Somijas pilsētā Jivaskilā, uz kuru rallija fani gadu dodas svētceļojumā, nu, protams, lai pavērotu pasaules čempionātu rallijā. Mēs šeit esam pavisam citi iemesli dēļ, jo esam šeit nokļuvuši pilnībā neizmantojot degvielu, proti ar elektriskajiem Mercedes automobīļiem. Mūsu ceļojums sākās Helsinkos, Mercedes-Benz centrā, Veho Airport. Ģimenes uzņēmums Veho savulaik tirgojas dažādu marku automašīnas no Citroen līdz pat Audi un BMW, taču gal galā nolēmis apstāties pie Mercedes-Benz. Iepriekšējos gados Veho pakāpeniski iegādājās trīs staru zvaigznes pārstāvniecības visās Baltijas valstīs. Šī gada janvārī Veho pārņēma arī pazīstamā Mercedes dīlera Dominikas saistības. Somi to spēja, jo 2200 darbinieku uzņēmuma gada apgrozījums ir 1,6 miljārdi eiro. Bet tagad pie automobīļiem. No Helsinkiem līdz Jivaskilē ir nedaudz mazāk par 300 km, bet pietiekami daudz, lai pabraukt ar visiem aktuāliem EQE un EQS modeļiem. Arī lielo apvidnieku EQS SUV. Nu, mēs visi zinām, ka ir Mercedes-Benz automašīnas un tad ir Mercedes-Benz S-klasa. Nu, kas būtībā atkāp ir tas pats Mercedes. Un tomēr tas ir kaut kas tāds nu, no pavisam augstā plaukta. Un šo lietu Mercedes ir saglabājis arī EQ sērijā, tāpēc ka no ārpuses tie automobīļi izskatās stingri līdzīgi. Nu, varbūt izmērs atšķirās un tā, bet tiekot pie EQS stūres, tu skaidri saproti, ka tā ir citāda mašīna. Un tā ir elektriska. Un šis EQS ir vēl īpašāks, tāpēc ka tam ir vienkārši izmeklēta iekšu ar baltu stūru un vispārējo. Mogulka šķiedras detaļām un ielaidumiem un dekorācijām arī ar īpašu krāsu virsbūvei, kas varbūt arī nebūs katrai gaumē, bet kopā šī kombinācija ir vienkārši neatkārtojama. Elektriskie Mercedesi stipri līdzinās cits citam, pat ja it nemaz nav bāzes modeļi. Reku jums piemērs divi EQE Mercedes, bet skatīt kā vienādi abi pelēki, abiem lieli riteņi un abi, protams, ir pilnībā elektriski. Taču patiesībā šis ir nosacīts tāds parastāks, vienkāršāks EQE modelis, savukārt šis ir EQE 43 AMG. Nu, vienīgā vizuāla atšķirība tā uz aci ir tam, ka šim ir drusku lielāks spoilers. Nu, manā uztverē arī elektriskajām AMG mašīnām būtu jābūt tādām vairāk pamanāmām. Varbūt palīdzēs diski? AMG tie ir spraišļoti un atgādina kaut ko no Le Mans sacīkstēm. Citiem EQ to dizains ir vairāk uz eko pusi. Jaunāko EQ sēriju Mercedes riteņu diski ir vesela zinātne un māksla. Skaidrs, ka pirmais un galvenais uzdevums ir samazināt vēja pretestību. Nu, to jau dar visi elektromobiļu ražotāji. Taču te ir arī, teiksim tā, target konflikts ir zinām pretruna, jo vienlaikus tomēr ir jādzesē arī bremzes, un tāpēc, ka tie automobīļi ir smagi un jaudīgi. Un tādā veidā mēs nonākam pie ļoti ekstravagantiem dizainiem. Šis ir tikai viens no tiem. Nu, nav jau tik traki, arī elektrisks AMG, jeb EMG, jums tā labāk patīk, ir tomēr īsts AMG. Par to mēs pārliecinājāmies arī pirmajā šādas automašīnas testā Latvijā. Nu, tur ir zināma saikne un pārmantojamība, nu, kaut kas ir palicis no noskaņas, kāda radās tajos 8 cilindru lielo tilpumu automobīļos. Tomēr ir automašīnas, kurās šī pārmantojamība ir jūtama vairāk, un tas laikam nebūs šis auto, bet gan jā. Tur tas gaišs zilais. Īpatnējais vintage zilais tonis nāk no manufaktūra nodaļas krājumiem. Tā tagad sauc bijušo Mercedes Designo kolekciju. Augstāko EQS sērijas modeļu jaudas un pātrinājumu burtiski aizrauj elpu. Pa visu paneli izstieptais hyperscreen lieliski iedaras tehnokrātiskajos AMG modeļos, taču nebūtu nav obligāts standarta automašīnās. Protams, ka ja ir tāda automašīna izvēle, tad agrāk vai vēlāk man pašam rodas jautājums, nu kuru no šiem Mercedesiem es ņemtu pats, ja man būtu tāda iespēja. Un laikam mans favorīts ir šis. Tas ir EQE SUV, tātad jaunākais, bet nelielākais crossovers, protams, elektriskais. Un tam ir drusku vienkāršāks salons nekā, piemēram, AMG vai 500. Modelim, tātad šeit nav lielais hyperscreen ekrāns, kas, protams, ir brīnišķīgs izgudrojums, bet es bez tāda varētu dzīvot. Man daudz vairāk interesē sporta stūra, un tāda šeit ir. Tā ir perforēta, un tā ir balta. Es zinu, ka tas ir drausmīgi nepraktiski, bet man šausmīgi patīk šis interjers. Kabīnē bez hyperscreen ir vēl viena funkcionāla priekšrocība. Starta poga šeit ir divreiz lielāka un atrodas aiz stūres, nevis viduskonsolē. Un rīkjosla ar tiešās piekļuves pogām pārcelt uz ērtāku vietu, zem ekrāna.
Izejot no fakta, ka EQ sērijas sedani vai fastback ir diezgan zemes automašīnas, savukārt lielais EQ SUV, jeb elektriskais GLS, ir ļoti dārga automašīna. Loģiski izvēle šķiet automobilis, kur es šobrīd atrodos. Tas ir jaunais EQ SUV, būtībā elektriskais GLE. Ieraugot uz automašīnas aizmugures uzrakstu EQ 500, mēs, protams, uzreiz gar acīm skatām kaut kā tur 500 E, un tu liekas, tur ir pērkonīgi jauda un vispār nenormāli lietnē, švaks jau tas auto nav. Taču visas lietas ir salīdzināmas arī elektromobiļu pasaulē, jo šī Mercedes jauda ir precīzi tāda pati kā elektriskajam Volvo XC40 Twin Charge, tātad 408 zirgspēki. Vienīga sniedzamība ir maķernīt lielāka, jo ar pilnu bateriju mēs varam nobraukt vairāk kā 460 km. Pie tam tā ir reālā sniedzamība. Veho produktu menedžeris Timo mums atklāja, kā tas panākts. Mercedes-Benz electric vehicles are really performing really... Mercedes-Benz elektromobīļu sniegums ir patiesi labs. Uzlādes līkne ir plakana. Tas nozīmē, ka uzlādes ciklu vidēja jauda arī ir laba. Un tas padara šo auto piemērotu ceļojumiem. Un visbeidzot, šis te ir īstens vegānu Mercedes. Nē, bez jokiem. Jo, lai gan man ir ādas stūre un arī ar ādu apdarināta sēdekļa, kas ļoti nervozē vegānu blogērus, patiesībā visi šie materiāli ir sintētiski, tātad man-made leather. Mercedes piestrādājas pie tā, lai EQE pircējiem netrūktu nekā no iekšdedzes modeļu sajūtām. Elektromobīļiem nekas netiek aizliegts, tie ir ļoti ātri un vienlaikus salīdzinoši ekonomiski. Pat lielais EQS SUV spēj braukt ar 23 kWh uz 100 un pat mazāk. Lūk, esam atpakaļ Helsinkos. Paldies, Veho, par šo brīnišķīgo elektrisko un iedvesmojošo ceļojumu uz Jivoskilu un atpakaļ. Mēs esam ļoti daudz ko uzzinājuši par jaunajām EQ sērijas elektroautomašīnām, un šo to esam noskaidrojuši arī par jauno Mercedes-Benz tirzniecības un, protams, arī apkopes struktūru, kas tagad mums būs kopīga visās Baltijas valstīs, Somijā un mazlietiņ arī Zviedrijā. Un kā mēs zinām, visas pārmaiņas taču ir uz labu, vai ne?